Labdien! Esam Džūkstā. Kaut kāds jauns izcirtums. Mēs tāpat gribējām ienākt. Bet tagad mēs tā kā vairāk sagribējām. Kas te notiek? Tas ir augļi. Jā. Nu tad par augļiem. Tā ir pirmais atradums. Tas ir no Kādeņas 8 penāļa. Man liekas, tas eļļotājs vai kaut kas tāds. Un dirsā ir, bet vismaz kaut kāda indikācija, ka kaut kas te bijis. Tā, nu re, kur arī pats penāls ir. Kāds viņu te laikam ir iztukšojis. Viņš ir nav gluži muzeja stāvoklī. Bet nu ir, jā. Virstīt to var iekšā. Strikītam vēl bija jābūt. Nu labi, atstāsim. Tādā vietā izcirtums tad kādu laiku izstās, ka jau ir neviens nav sirojis. Gan ierakuma te baigi nav, bet te ir tāda diezgan taktiska vieta. Es nerādīšu baigi. Varbūt kaut ko vēl atradīšu, tad vajadzēs montēt un blurot visu. Tā no signāla patrona šķaula. Viņa gan neskanēja, tā kā viņā vajadzēja skanēt. Man liekas, viņas vertikāli stāvēja. Protams, musars, bet nu, vismaz kaut kas ir pa vāciešiem. Kaut kāda sprādzīta. Mums nav tā sprādzīta, ko man vajag. Ka tik tev nav tā pati, ko es tās pļaus pagājušais atradu. Nu, sūds, jā. Kaut kāda tūbiņa. Oi. Šito jau Džūkstā jau grūti atrast. Te jau pat čaulītes vairs nav palikušas vietām. Nu, paņemsim pagaidām. Atšatam. Pirmais daudz sološais signāls. Nu, ja tā nav lielā lidmašīnas čaula, kas parasts ir 7. Kas tas ir? Kas missing gabals? Nē, sūt kaut kāds. Nu jā. Kas tur ir? 39. gads? Man patīk kameras. Kas tas? Tas ir no Mauzera laikam. Vai arī no Mosina. Ne, no Mauzera laikam. Bet nu neņemsim, jā. Arī ko redzēt viņam lot izgājuši cauri. Kāda monētiņa ir? Jā, ka feniņa kārtēja reizi. Nē. Kas tā ir? Sudrabs. Da labi. Vai arī 50 feniņi. Laikam jau 50 feniņi. Nu jā, izstās. Jā. Nu labi, sajies. Kaut kāds cels. Domāju, varbūt civer, bet tā nav. Pārāk labi kustās. Jā. Sūds kaut kāds. Jā, tas ir no Krievu Maksima kastes vāks. Kāds te, man liekas, viņi ir uzspridzinājis. Jo te pilns ar dzels patronām ir sēdams sūdiem. Nu jā. Virs zemes atrada žastkais pedāls. Tas jau nav no škoļņika. Tas nav kaut kā iespējams interesantāk. Kaut kāds dīvains dzelzis. Vajadzēs ieķert. Tas noteikti nav no padomjas sūdiem. Tāds mazs ierakums ir. Baigi gaudo kaut kas. Jāpaloja. Varbūt kā ķiverīt nosviest. Nā, nekas prātīgs laikam tas nav. Sūds. Sapūs. Jā, tas ir. Mušku tas kas? Nē, tas kasons laikam ir. Nē, laikam nav kasons. Tas sūds. Tā, nu. 97.
Tas būs. Štajā mēs pārbraucam uz citu vietu. Šeit izstāst, ka vispār nav rakts. Jo džūkstā jau vispār jau daudz nesistu vietu ir, jā. Bet nu te jau tagad ir nedaudz ar viltu jāpieiet tam visam. Nu jā, klasiskais sortiments. Signālani, bet lielā. Atstāsim nākamajām paudzēm. Kas tas tāds? Nē, tā ir Maņorka. Tad ir cik tā labs alumīnijas ir. Šī tāds sahrans sen nav redzēts. Tirsā. Pilnīgi jādirsā. Nās tad stīpa atved tā kā no lampas, bet nu, baigi smagā. Nu, paņemsim. Es paņemšu. Tu paņemsi, jā. Es tik smagu nenesīšu. O! Cāreni atved. Kas tā ir? Nevar saprast. 2 kapeikas. Tas zemā profilniec iespējams. Vai arī? Nē, nu jā. Nu labi, mājās pastīsimies. Vajag atmirkšķēt. Ir otrā diena. Mēs esam atbraukuši ļoti slavenā leģionāra kauju vietā. Es vārdā neminēšu, bet tas ir blakus Džūksta. Dabūja atļauju, tad tāds privāti īpašums, ka nemaz tā nevar iebraukt. Tu tāds normāls. Pļāvies, kur tas ir? Lauks ir. Tad tev uz priekš ir mājvietas, kur te ar kaķušām nobēra Latvijas leģionu, kur diezgan daudz zaudējumu bija. Nu nezinu, skatīsies. Es te pats esmu pirmo reizes pa tiem mežiem. Tiem mežiem tur tālāk bija ganījies. Vācu mantas kaut kāds nāca, bet krievu mantas arī daudz, jo pēc tam viņi tos krievus tajā pilpā sadzina un nobumbīja visus arī. Tur bija arī dafigā kritušo. Bet nu vienīgais mīnus šitām vietām ir tās šķēmbas te ir. Tad nu, sāksim, protams, kā jau katru reizi ar dzīvības eliksīru. Un tad jau dosim virsū. Pirmais atradums ir loda. Šī ir reta loda. Šo retāk atrast. Tā ir pretgaisnieka. Nu, gan jau ļoķens. Es te tā izraku. Es te izkritu. Kas te tāda ir? Tas kaut kāds ir futlārs. Kas te tāda ir? Kurināts nost, reku. 43. gads. Kas te ir? Te vēl tu vākam, ka tāds tā kā ādas detaļas ir. Uztaisīsim uguns, kur tā nobliš. Vēl strādā. 42. gads bija lupats rakstīts. Diezgan nikni iet. Un vēl viens konteiners izjuka. Šitam gan jau arī jādi. Jā. 8. Kaut kāds dēburts. Jā, viņi tad baigi sapuši. Skat, nu, jā. Reku papīrīts vēl. Interesanti. Tā dabūja vienu veselu ārā. Taisīs vaļā. Ko viņam te kvāks ir. Taisīsim no otras puses, jo tā jau ir vaļā. Kas tas
te ir. Un te ir parastais pūrs. Kaut kā viņas laikam atver un bāž laikam artilērijas iekārtājs tā pieļauj. Iekšā lielais, tad ir izņemami Jā. visi. Dien, tas smalkais palaid lielo. Jā, jā. Nu, šito mums nevajag. Te bija smuki vēl papīrīši noteikti ir. O. Jā, arī vēl tas papīrs ir parastais. O. Kartoni, arī vēl viens ir. Bija, jā. Esam šitās. Kartoniņš. Interesanti. Žirs. Ka tā artilērijas pozīcija parāda, kas to te ir. Ribiņas. Izstās pēc ribiņām, jā. Ribiņas. Un tur kaut kas ir iekšā vēl. Nu, nezinu. Varbūt tas ir tas artilērijas operators. Paraksim, pastīsimies, ja būs kauli. Nu, ja čista būs cilvēks, tad nodosim tālāk. Nu, jā, te nebija cilvēku kauli, te bija parāda. Te ir šī tāda. Te blakus ir, nu vēl cēra. Vēl cēra. Normāls vērts. Jā, nu tas ir. Pat nezinu, kas tas ir. Ķipa truba, bet man liek diņo, ka no artilērijas kaut kādas ir. Muškaķuši noraut. Vai arī šitas te. Nebelverkars. Jā, augšu noldojas. Tur 7 kg plus nenāk. Izrādās, tas ir krāsēnais. Kas tas tāds var bijis? Kāpēc no krāsēnai taisīts? Jā. Nu ko, nu būs jāņem? Būs jānodod. Atkal man būs jaunas. Benzīns atsties. Paļin, kas tos tot? Kaut kāds padomi ir. Kā baktelīts. Kaut kāds tā kā pumpīts. No, tu izdarot vēl vienu. Tas būs bišķi labākā stāvoklī. No tā konteinera. Kaut kas ir virsū vēl. Šitā te FH18. Vēl viens. Varbūt višķi labāks. Baigi nespīd. Nu, moši ir kaut kur. Ar uzrakstiem jau jāķer ciet. Jā, kurš no jums ir atradis tādu? No? Ideāli. Tā kā ar smilšu strūku pārgrieztas pusēm. Smuki. Nav sēri, kaut kas te bunkuru ieejā ir. Fļagas vāks, tas ir vācu. Jābūt tur virsū ar marķējumiem. Pat ir bišķiņi. Tu pasaka, ka jābūt, un tur nebūs. Ir, es jau redzu. Ir beidzies. Nu, te pa 2 dienām kaut kas, ko es te varu parādīt. Tad, nu, labi, sāksim ar pirmo, nu. Tas ir tas chlorodons, tā ir zobu pasta, nu, pa lielam sūds. Paņēmu vienkārši, lai uz galdiņu vairāk lietas varētu nolikt. Tad, jā, tās carenes, nu, to bišķi carena.
852. Zemā profilniece. Nu, es domāju, ja pacenstos notīrīt, ko es nedarīšu, tad gan jau, ka viņam būtu labā stāvoklī. Bet liksim kastē. Tad tie fēniņi, tos ar metāla birsti notīrīja. Šitos ir vismaz kā cilvēks tīrīt, nevis kaut kur tur skābēt, gaidīt. Šito paņem nobirstē un viss, zaķīts tīrs. Tad jā, nu, šitā te maņorka, nu tā ir no fļagas glāzīta. No karavīra pudelītes, nezinu, kā ir latviski. Blašķevo, jā, blašķes glāzīta. Nu, kā redzams, te ir pēburts, jā. Vot, un nu jā, tad marķējums ir, kas tur STV 39, nu 39 ir gads. Bet, nu, vairāk pārsteigumu nav. Nu, tur ir džoks, te atradām vietu. Nu, tur es jau skatos, kur jau nav reliefs redzams. Bet kur teorētiski vajadzētu būt. Nu, atnācām, jā, sākumā nebija rakts, bet tur pašā tālāk pagājām, tur jau kur bunkuri, jā, kuras reliefā neredz, tur jau, protams, ka kāds bija viesojies. Bet, nu, tur vēl var aizbraukt kādreiz, tur varētu vēl kāds kā pārsteigums izlikt. Tā, nu. Nu, un otrā diena izstās, jā, šādi. Nu, protams, nav sprādes, nav apbalvojumi, bet, nu, man liekas, bija pietiekami interesanti. Man likās diezgan interesanti, nekad nebija tādas atradas. Nu, es nezinu, sāksim tiem pulveriem. Nu, šitie ir tā kā maisi, pulvera maisi bijuši. Tur tie ripuļi iekšā bija, es pat nebija nekad tāda pulvera redzējis. Es domāju, tas ir kaut kādas skrūves vai šaibas sākumā. Nu, pēc tam, kad es paņēmu rokā, es jau sapratu, jā, ka tas ir pulveris, nu. Bet, nu jā, nu, te tie astotnieki. Un te ir, jā, šitie visi vienā, tas ir FH18, Field Haubits 18, man liekas. Un šitie nācā, tas viss tubus bija, viņas kaut kā laikam lika iekšā čaulēs vai pašā artilērijā, es tā arī īsti nesapratu. Un tā blieza lādiņas. Un tā Field Haubits 18 ir uz vairākām vietām. Pēc tam es vēl parādīšu pārējo, nu, tāpēc parādīšu pārējos maisiņus kaut kādi. Šitas tāds diezgan pilns ar abas puses ir. Jā, tas FH18, 43. gads, kaut kāds 14, nezinu, laikam partija. Un šitas kaut kāds jau bišķiņ 42. Nu, var jau redzēt, nav tik smuks vairāk, nu jā, nu, tas dizains mainās kā mašīnā mūsdienās. Gadu vecāka mašīna jau viss jau, pēc mīskastes jau dizains nekāds. Tās lapiņas. Šitā gan es neiztulkoju. Šeit ir tāds, nu, īsti nevar saprast. Bet šitā lapiņas iztulkoja, jā. Šitā pat ir diezgan viņa tāda normāla ir. Nav cieta. Tā vēl viena lapiņa man saplīs. Tā beidzās. Tad šitā ir rakstīts, kā vajag viņu ievietot čaulē. Ka vajag noņemt laikam to vāku, kaut kādus to kartonu figņu laikam kaut kā izraut vai, jā, kaut kas tāds. Instrukcija, es te pielikšu latviski, jā, bet šeit ir tas, kā tas tulkojās, nu, jā, domājiet. Tad, jā, nu, tad šeit ir SFH18, tieši tas pats, kas ir šeit, uz tā vāka. Gan jau, ka tas ir tas Field Haubits 18. Un uz tā otra vāka es te nedaudz patīrīju, burtiski tikko. Un izskatās, ka ir tas pats. Ir, tā, mēs čakrēsim papīrīti. Ir SFH18, un te vēl kaut kas ir. Kaut kāds... Nu jā, ot vajadzēja man ātrāk pamanīt, ka tur ir krāsa, es būtu ielicis skābiņu skābē, bet nu nekas. Es domāju, varbūt būs vēl viens video no turienes, jo mēs tur neizstāgājām visu, ko vajag. Nu, ja, protams, kaut kas izliks. Nu, otrā pusē nekā nav. Vot tā. Un tad vēl kas, nu vēl pumpis bija. Bišķiņ patīrīja, bet nu, nekādas marķējumus neredz īsti, ka viņam... Kaut kā tā tas. Nu, tas ir eļas vai degvielas pumps. Es tikai nezinu, vai tas ir kolhozs vai nav. Tas paliek atvērts jautājums.
Kas tas? Nu, gan jau, ka tas ir eļs, jā, šī tik maziņš. Kaut kāda eļļa kaut kur eļļoja, bet nu apkārt nebija kolhas, nezinu. Bet marķējumi te nekāda nav viņam. Es arī tā uz sitienu neatradu. Internetā. Neko. Moška kāds ir redzējis. Varbūt padomi laikos kaut kas tāds ir bijis, jo ja neviens, tas, kas padomi laikos mantas te zina, neviens tādu nav redzējis, tad jau gan jau, ka tas ir īstais. Bet nu marķējumiem kaut kur vajadzētu būt. Es jau viņu te neiešu tīrīt. Bet, nu, nē, nu, ja atpazīst, tad jau nāksies notīrīt. Bet, nu, pagaidām tā. Nu jā, par to pumpi es nezinu, nu, nav idejas. Tad Alis atrada šitādi. Es jau sākumā domāju, ritīgs kaut kāds labais, jo FV man sākumā izties, ka tur ir GR, nu, ķipā Freiville grenadieri, jā. Brīvprātīgie grenadieri, kas ir uz Latviešu leģionu žetoniem rakstīts. Bet pēc tam es izlasīju FVMG, ķipā brīvprātīgie ložmatēnieki. Nu, tas 38 vai kas tur gan likās divdomīgs, bet es domāju, varbūt tā ir tā marķētā lieta, jo, piemēram, Pirmajā pasaules karā viņi mīl, nu, karavīri bieži marķēja tās lietas ar savu, kā saka, bataljonu vai tur, nu, tā, lai citi nepaņem. Man arī ir kaut kur, ir marķētas arī Otrā pasaules kara lietas, un, protams, vai viņi marķētu fļaškas vāku, tas cits jautājums, bet sākumā man likās, ka būs baigi labais, bet tad mēs atradām internetā šitādu ražotāju. Tā kā, jā, rekar, jā, nu šeit šitāds viņš izstās. Šitad baigi divdomīgais viltnieks ir, jā. Vot tā, nu, tas arī viss pagaidām, tādas ir meža veltes šoreiz, nu, cerams, nākamreiz būs arī kaut kas, ko var skapītī ielikt, bet, nu, es domāju, ka šitie pulvera maisi īstenībā arī nesūdīgs atradums ir, jo viņus jau īsti nevar tā atrast tik bieži. Es esmu redzējis arī, ka viņus kāds arī pērk, nu, tirgo pērk. Tā kā šitas es teiktu, ka diezgan labs atradums. Un vāku es domāju arī, ka varētu notīrīt, viņš varētu būt smuks. Bet, nu, gan jau, kad, nu, ja būs nākamais video no tās vietas, tad es parādīšu, kas man te ir sanācis. Un, ja kādam vajag detektoru tagad uz rudeni, tagad jau viss atkal sākas sezona. Nu, priekš dažiem man jau viņi īsti nekad nav beigusies. Tad droši rakstiet. Atlaižu kuponi ir, viss ir pieejams, var maukt, došu visiem, kas prasīs. Bet, nu, jo vairāk pērk, jo lielāk atlaid, tas tajos kuponos tā ir. Tā kā tā, nu labi, tad jau, es nezinu, tad jau tiekās nākamreiz, kad tiekās, un tiekās tad, kad tiekās, jā. Nu labi, davai, čau!